kā pārvarēt dzimumu atšķirības un vai arī sievietes var veidot veiksmīgu karjeru savu valstu bruņoties spēkos. Uz šo jautājumu atbildi ir Olgai Derkačai, kura pat labāk aktīvi iesaistās cīņā par Ukrainas brīvību. Bet patiesībā šīs barjeras ir pārvarētas. Mēs redzam daudz sieviešu cīņā. Viņām ir vienādas tiesības un iespējas, neviens vairs nevar teikt, ka sievietes nav tik drosmīgas kā vīrieši. Bet man ir arī 17 gadu militārā pieredze kā pulkvežleitnantei Ukrainas valsts robežsardzes dienestā un vienlaikus esot arī pirmajai ievēlētajai dienesta vadītāju padomniecei dzimumu līdztiesības jautājumos. Publiski pieejami dati atšķiras. Šobrīd Ukrainas bruņotajos spēkos nodarbinātas aptuveni 50 līdz 60 tūkstoši sieviešu. Aptuveni 43 tūkstoši ir aktīvā militārā dienestā un aptuveni 5 tūkstoši no viņām atrodas frontes pirmajās līnijās. Jeb par 20 tūkstošiem sieviešu vairāk iesaistītas militāro pienākumu veikšanā nekā tas bija 2020. Gadā. Kā zināt, mums ir daudz militāro formējumu, ne tikai armija. Mums bija divi sieviešu viļņi, kas iestājās armijā. Tas bija pirms 9 gadiem un pagājušajā gadā. Es noteikti nevaru teikt, ka tā bija dzimuma līdztiesības politika. Tā bija tikai mūsu griba. Mēs jutamies vienādi, sievietes un vīrieši. Mēs bijām spiest iet, ņemt ieročus un cīnīties par savu valsti. I myself was a war volunteer since 2014. Es pati kopš 2014. Gada biju kara brīvprātīgā. Vispirms mēs bijām sieviešu miera delegācija, jo ceļot varēja tikai sievietes. Arī līdz šodienai, ar dažiem izņēmumiem vīriešiem, mēs bijām pirmās, kas varēja izbraukt no valsts un ierosināja, piemēram, Krievijas izraidīšanu no Eiropas padomes. Arī citi ar diplomātiju saistīti centieni bija sieviešu vadībā. Diskusijā par sieviešu lomu valsts aizsardzībā viedokli pauda arī Izraels vēstniece Latvijā. Daloties ar stāstiem par Izraels aizsardzības spēku reakciju uz Hamas uzbrukumiem 7. Oktobrī, viņa īpaši uzsvēra sieviešu ieguldījumu civiliedzīvotāju aizsardzībā. Domāju, ja kādam bijuši šaubas par sieviešu ieguldījumu kara laikā, šaubām vairs nevajadzētu būt. Es arī biju Izraels armijā. Es redzu šo ieguldījumu, mums ir obligātais militārais dienests jau daudzus gadus. 86% no amatiem armijā ir atvērts sievietēm, bet, protams, mēs redzam, ka ir arī daudz izaicinājumu. Izaicinājumu patiesi ir daudz. Vēl šīs vasaras publikācijā par situāciju Ukrainas armijā izdevums Deutsche Welle norāda, ka sievietes ar vien saskars ar diskrimināciju. Tikai 2018. Gadā sievietēm oficiāli tika atļauts piedalīties kaujas misijās.